Tā vietā, lai atalgojuma sistēma, kas savā būtībā kropla ir veidota jau gadiem ilgi, bet saucās vienota atalgojuma sistēma, mainītu pēc būtības, pārskatītu pēc būtības, tiek radīts atkal kārtējais precedents, likuma grozījumi vienai iestādei par godu. Un, kas, manuprāt, ir ļoti nepieņemami, ka mēs izceļām vienu iestādi un tagad definējam to kā absolūto pasaules glābēju, jo tas, kā tiek parādīta šī likumprojekta svarīgums, tiek teikts, ka ieņēmuma dienests mums tagad ir tā īstā mesija valstī, kas rada priekšnoteikumus valsts pastāvēšanai un funkciju izpildēji. Es domāju, ka nedod Dievs, ka tajā brīdī, kad jānokļūst uz operāciju galda, katram kļūst skaidrs, ka kvalificēts ķirurgs ir tas, kurš tālāk nosaka vispār, kā pasaulē dzīvosim. Tā brīdī, kad gribam redzēt bērnu un jauniešu labu izglītību, mēs saprotam, cik ļoti svarīgs ir profesionāls pedagogs. Tā brīdī, kad kaut kur izceļās uguns nelaime, visiem kļūst skaidrs, ka bez profesionāla ugunsdzēsēja arī tālāk pasaulē droši vien nebūs drošības, nerunājot par drošību uz ielas un profesionālu policiju. Un tā vietā, lai pārskatītu visu atlīdzības sistēmu, mēs radām atkal kārtējo izņēmumu. No sirds Latvijā ir pret šādu izņēmumu radīšanu. Mēs esam viennozīmīgi par merokrātiju, bet merokrātija tik primitīvā izpratnē, ka vienkārši zināšanas un labs atalgojums. Un tikai tad, ja būs labs atalgojums, tad amatpersona strādās godprātīgi un lojāli pret valsti. Es uzskatu par absolūtu nonivelēšanu izpratnē par to, kā vispār ir jāizpilda amata pienākumi jebkuram ierēdnim, jebkurai amatpersonai. Tāpēc mūsu aicinājums ir neatbalstīt šādu veidu likumprojektu. Un neatbalstīt arī tāpēc, ka šeit kārtējo reizi tiek legalizēta tā sistēma, kas ir izveidojusies. Ir ļoti daudz iestāžu, kuras saviem darbiniekiem ne tuvu nespēja izmaksāt pat atlīdzību, kas ir tā noteiktā maksimālā atlīdzība algu skalā. Šeit tiek radīti nosacījumi, ka tās iestādes, kuras gadiem ir savus budžetus veidojuši mīklainā veidā pārdalot izdevumus no citiem izdevumiem par labu atlīdzībai un ir uzaudzējuši šos atlīdzības budžetus tādus, ka var maksāt entās piemaksas, tagad iegūs priekšrocības un varēs tā sauktajiem būtiskajiem darbiniekiem pacelt algas, atkal pretstatā droši vien tiem, kas strādā policijā, ugunsdzēsības dienestā, pedagogiem mēs redzam, ka notiek pretējais, ka daļai pedagogu pat algas samazinās. Šeit tiek radīta situācija, ka budžeti nav veidojušies pēc principa, ka visiem ir izvērtētas funkcijas un adekvāti tam ir piešķirts budžets. Starp budžeta institūcijām ir ļoti nevienlīdzīga attieksme tajā, kāds ir veicamo darbu apjoms pret to, kāda ir viņu rīcībā budžeta līdzekļi, lai samaksātu algu. Es aicinu, no sirds Latvija frakcijas vārdā aicinu šo likuma projektu neatbalstīt un beidzot izdarīt to darbu, kas gadiem nav darīts, pārskatīt esošo tā saukto vienotu atlīdzības sistēmu un izveidot patiešām atlīdzības sistēmu, kurā tad katrs amats ir novērtēts atbilstoši tai kompetenci, tam darba rezultātam un svarīgumam, kādu šis amats ieņem kopējā valsts pārvaldes sistēmā. Pateicos. Paldies.